Tātad kolēģi turpina mūsu darbu, un otrais jautājums ir likuma projekts par Eiropas Padomes konvenciju par vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimene novēršanu un apkarošanu, numur 429. Izskatam pirmā lasījumā, un kolēģi, es piedāvāju, nu, viss piedāvājas, jūs informēju, kā mēs strādāsim, jā, un tad likuma projektu gatavoja labklājības ministrijas, tad līdz ar to došu vārdu sākuma labklājības ministrijai, tad noziņot par likuma projektu, uzdošu jautājumu tad ārlietu ministrijai, tieslietu ministrijai, tad varbūt arī citiem ministrijiem, un tad tas ir tieši tad sākuma tad informācija, jā, un tad, un protams, pēc tam mēs tad uzsāksim diskusiju un debātes, bet tad pirmais tad tieši vārds ir labklājības ministrijai, lūdzu. Labdien, paldies par doto vārdu. Es atvēlēju tad visiem tad lūgums, tad, lai mums protokola būtu informācija, lūdzu saukt vārdu. Nu, tie visi, kas runas vārds, uzvārds, institūcija, lai tas tieši tad paliktu arī audio ierakstā. Lūdzu. Jā, jā, noteikti. Man sauc Diāna Jakaita, un es pārstāvu labklājības ministriju, esmu vēl sektāra vietniece, un es noziņošu gan par likumprojektu, gan arī par to, kāpēc labklājības ministrija šo likumprojektu arī virza. Es tomēr nolasīšu konvencijas nosaukumu, konvenciju par Eiropas Padomes konvenciju par vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē novēršanu un apkarošanu. Un šī konvencija paredz visaptverošu pieeju vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē novēršanai un apkarošanai. Un tātad šī līguma mērķis, šī starptautiskā līguma mērķis ir tikai un vienīgi vardarbības ģimenē izskaušana, un par to liecina šīs konvencijas arī nosaukums. Tātad konvencija kalpo kā ceļvedis labākajai praksē vardarbības apkarošanai. Tātad tā stūrakmeņi ir prevencija, aizsardzība, sodīšana, saskaņot rīcība, un kā mērķis to saukt, tas ir zelta standarts, ko valstis īsteno, lai novērstu vardarbību ģimenē. Šie četri pīlāri ir ārkārtīgi svarīgi, jo ja valsts neiegūda kādā no tiem, pieņemsim, nenodrošina pietiekamu prevenciju vai nestrādā ar aizsardzības līdzekļiem, ar sodīšanu, arī ar institūciju saskaņotu rīcību, kas, starp citu, ir viens no galvenajiem klupšanas akmeņiem, arī tām valstīm, kas konvenciju ir ratificējuši, tad institūciju sastarpējā rīcība ir izaicinājums. Tad, protams, konvencija īstenošana ir, teiksim tā, mazliet ilgāka, garāka, un patiesībā valstīm ir jāstrādā uz visiem šiem četriem būtiskajiem pīlāriem. Tātad, līdz ar šo, kāpēc konvencija ir nepieciešams ratificēt, un patiesībā mēs šādu jautājumu nekad neizvirzam, ka mēs vispār runājam par konvenciju ratificēšanu, tātad, tas viens no mērķiem ir, ka tas ratificējot konvenciju Latvija pasaka skaidru nostāju par to, ka tā veiks pasākums, lai novērstu vardarbību, lai aizsargātu cietušos un sodītu vardarbības veicējus. Tātad tas vairs nav atkarīgs no individuālas institūcijas vai kādu politiķu lēmumu par to, ko īstenot, ko neīstenot. Tas ir valsts pienākums īstenot visus šos pīlārus, kas saistīti ar vardarbības novēršanu ģimenē. Tātad konvencija. Diezgan daudz runāts par to, ka konvencijas īstenošana saistīta ar tiesību aktu izstrādi, bet patiesībā konvencijas īstenošana ir ne tikai tiesību aktu izstrādi, tā ir praktiski pasākumi, tādi pasākumi, kas patiešām vērsti uz nulles tolerances sabiedrībā un vardarbības novēršanu pret sievieti un vardarbības novēršanu ģimenē. Tiesa jāatzīst gan, ka, lai sasniegtu konvencijā izvirzītos mērķus, Latvija tiesību sistēmā ir ļoti diezgan daudz izdarījusi un ir diezgan daudz grozījumu arī veikti, taču mēs skatāmies uz praktiskiem īstenošanas pasākumiem, tad mums vēl ir daudz izaicinājumu. Es tikai dažus minēšu, pieņemsim, izveidot vieglu pieejamus palīdzības centrus izvirošanas seksuālās vardarbības upuriem, kur tiktu nodrošināt tūlītē gan medicīniskā apskata, gan tiesu ekspertīzes, sniegts arī atbalsts un sarunas un traumas pāruns. Tāpat arī bezmaksas diennakts tālrunas, kas būtu arī nepieciešams. Ir jāvienojas par koordinējošo iestādi, ir regulāri jāaktualizē pieejamie atbalsta pakalpojumi un arī
nepieciešams regulāri ieguldīt, lai tie tās iestādes, kuras strādā ar cilvēkiem, kuri cietuši no vardarbības, arī tiesību sargājošās iestādes, ir regulāri apmācītas, kā sarunāties, kā atpazīt vardarbību, kā reaģēt, kā rīkoties, kā sadarboties. Tātad tas ir nepārtraukts valsts ieguldījums. Protams, ir arī dzirdēti argumenti par to, nu kāpēc šobrīd, vai tā tiešām ir aktuāla problēma Latvijā, tad jā, Labklājības ministrijas ieskatā vardarbība ģimenei ir aktuāla problēma, un Latvijā joprojām ir augstākais rādītājs Eiropas Savienībā sievietēm, kurš ir tīši noslakojis partners vai radinieks. Tātad 2021. Gadā 3 sievietes ir nogalinājis intīmais partners, bet 16 sievietes ir nogalinājis ģimenes loceklis. Un kopumā 30% sieviešu Latvijā, kuras ir bijušas attiecībās pieaugušā vecumā, ir piedzīvojušas vardarbību no intīmā partnera puses. Tātad problēma ir, un problēma ir liela. Un attiecībās, kurās mēs meklējam mīlestību un cieņu, ir tiešām nepieņemam, ka cilvēks tur atrod vardarbību un noziegumu. Tātad mums jādara viss, lai mēs kā valsts aizsargātu cilvēkus, kuri cieši no vardarbības ģimenē, un mums ir jārada šai pasākumu arī politiskā līmenī. Attiecībā uz likumprojektu. Likumprojekts paredz konvencijas ratifikāciju, un likumprojektam ir pievienota arī deklarācija. Deklarācijā ir iekļautas 3 rindkopas. Tātad deklarācijā arī tiek noteikts, ka Latvija piemēros satversmē ietvertās vērtības, principus un normas īpaši attiecībā uz cilvēku tiesību aizsardzību, uz sieviešu un vīriešu līdztiesību un laulības, ģimenes, vecāku un bērnu tiesību aizsardzību un atbalstu. Tāpat ir arī norādīts, ka konvencijā iekļautais termins sociālais dzimums nav saistīts ar pienākumu ieviest kādu citu izpratni par dzimumu, sievieti un vīrietis. Latvijas Republikas tiesību un izglītības sistēmā arī nav uzlikts par pienākumu citādi interpretēt Latvijas Republikas satversmē noteiktās normas un vērtības. Un deklarācijas juridiskā valoda ir veidota tā, lai citām valstīm nebūtu jāraksta arī iebildes par šo deklarāciju, norādot, ka tā varētu tikt interpretēta kā atruna. Tātad juridiskā valoda arī ir veidota pārdomāta. Paldies! Paldies par ziņojumu. Es gribu dot vārdu arī ārlietu ministrijas pārstāvim, tad Būsbārda kungam, jā, lūdzu, parlamentārajam sekretāram. Lūdzu. Jā, labdien visiem klātesošajiem. Jā, patiešām no ārlietu ministrijas viedokļa, patās jau dzirdējām labklājības ministrijas izklāst ļoti korekto, un līdz ar to es īsi ieskicēšu varbūt no ārlietu ministrijas, kas mums liekas galvenais, cienot arī to, ko jūs teicāt par laika taupīšanu. Pirmais, manuprāt, ir svarīgi mums ielikt šo jautājumu kontekstā, un kopš neatkarības atjaunošanas Latvija pievienojās vairākiem starptautiskiem līgumiem cilvēktiesību jomā, un tas tajā laikā bija skaidrs signāls, kad mēs ieejam Eiropas cilvēktiesību telpā, un mēs pievienojamies tātad šiem ten cilvēktiesību kritērijiem un starptautiskiem standartiem. Un kopš tā laika Latvija ir bijusi un ļoti augstu turējuši šo cilvēktiesību latiņu un bijusi to Eiropas Savienības valstu grupā, kodolā, kas ir tad par šiem jautājumiem stingri iestājušies. Un šeit, es domāju, tas labums Latvijai no šīs pozīcijas ir bijis divējāds. Tas ir bijis tiešā veidā, kad mēs uzlabojam cilvēktiesību situāciju Latvijā. Ja mēs skatāmies no 90. Gadiem, tas progress ir bijis milzīgs, un progress daļai ir nācis arī no tā, ka mēs esam pievienojušies šādiem starptautiskiem līgumiem. Bet otrs neapšaubāmi pozitīvais aspekts šajā stāstā ir bijis tas, ka mēs ļoti skaidri iezīmējam Latviju vienotā koordinātu sistēmā vērtību, runājot par likumu varu, runājot par cilvēktiesībām, runājot par vērtībām ar pāriem tuvākajiem mūsu sabiedrotēm. Un skatoties kaut vai uz Ukrainas piemēru, kas ir viena no pēdējām, kas pievienojās tātad Stambulas konvencijai, mēs redzam, ka viņi faktiski arī nāca šo divējādo vēstījumu. Pirmais, ka mēs vēlamies uzlabot cilvēktiesību situāciju tieši šajā aspektā, kas skar vardarbību pret sievietēm un vardarbību ģimenē, un otrs bija vēstījums, mēs tuvojamies Eiropas vērtībā. Mēs arī vēlamies būt šajā koordinātu sistēmā. Līdz ar to es teiktu tā, ka šeit starptautiski, protams, ir būtiska dimensija, un līdz ar to ārlietu ministrija vienmēr ir atbalstījusi pievienošanos un ratifikācijas Stambulas konvencijas.
kur mēs esam ES kontekstā un kā mēs izskatāmies. Manuprāt, nu, pirmkārt, sāksim ar faktiem. Tātad 37 Eiropas valstis šobrīd ir ratificējuši Stambulas konvenciju, no tām lielākā daļa arī Eiropas Savienībā, un ir tikai 6 dalībvalstis, kuras to nav izdarījuši, tostarp arī Latvija. Tas, kas ir mēģinājums radīt tā kā mītu, ka Stambulas konvencija ir liela vispārējā Eiropas diskusija, es teiktu tā, ka Stambulas konvencija šobrīd piedzīvo stabilitāti un arī skatoties uz to, ka daudzas valsts tiecās pēc Eiropas Savienības dalībvalsts status, mēs redzam, ka valsts ārpus Eiropas Savienībā ratificē arī šo konvenciju. Un arī iekšpusē mēs neredzam nekādas tendences, kas liecinātu par to, ka valstīm būtu vēlmes atsaukt savu ratifikāciju vai kaut kādā veidā to mainīt. Līdz ar to, manuprāt, diezgan skaidri jāpasaka, ka Eiropas Savienības iekšpienē ir iekšpolitiskā stabilitāte attiecībā uz to. Lielākā daļa dalībvalstu šo Stambulas konvenciju ir ratificējuši bez lielām iekšpolitiskām diskusijām, un tur, kur ir bijušas šīs diskusijas, faktiski pēc ratifikācijas viņas ir beigušās, kas lielā mērā, es domāju, varētu būt arī Latvijas gadījums. Runājot par skaidrojošo deklarāciju, ko Labklājības ministrija arī pieminēja, man liekas, te ir ļoti svarīgi skaidri pateikt, ka mēs to atbalstam, un tas ir ejams ceļš, un to ir darījuši arī cits dalībvalsts, līdz ar to mēs redzam, ka šis ceļš ir atbalstams, un no mūsu puses, kā teikt, zaļā gaisma šī. Pēdējais punkts, ko saka mūsu sabiedrotie, un šeit es teiktu, ka tas, kas ir bijis no sabiedroto puses, ir bijis tāds... kāds var teikt klusums, bet tas ir bijis tāda ļoti liela diskrēta attieksme pret to, ko Latvija dara, un tas ir Latvijas lēmums, vai mēs ratificējam vai nē. Bet tie, kuri ir, protams, kontaktā ar mūsu centrālajiem partneriem, tie zina, ka lielākā daļa šie partneri atbalsta mūsu pievienošanos un Stambulas konvencijas ratifikāciju, un tā vienkāršot izsakoties turīkšas par mums. Un līdz ar to es... Nebrīnīšos, ka tajā brīdī, kad mēs ratificēsim Stambulas konvenciju, mēs redzēsim attiecīgos paziņojumus no šīm dalībvalstīm. Līdz ar to, savienojot pēdējo elementu ar pirmo, es domāju, mums skaidri jāsūt ir signāls par Stambulas konvencijas ratifikāciju, un ka mēs šajā vērtību sistēmā un vērtību koordinātēs atrodamies tur, kur mēs esam uzsākuši to kursu pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas, un nekad no viņa neesam nogājuši, un es ceru, ka arī šajā gadījumā mēs tam sakursim. Paldies. Paldies par viedokli. Es gribu dot vārdu tieslietu ministrijas pārstāvei. Paegļa Kalnas kundze, lūdzu parlamentārā sekretāra. Ministrijas parlamentārā sekretāra Lauma Paegļa Kalna. Patiesībā jau kolēģi gan no Labklājības ministrijas, gan no Ārlietu ministrijas iezīmēja galvenos aspektus, par kuriem arī es domāju, līdz ar to es mēģināšu atrast citu fokusu. Un es sākšu ar to, kas tad ir šī, par ko ir šī konvencija. Un konvencija ir par vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē novēršanu un apkarošanu. Un šis konvencijas nosaukuma un arī tās mērķu gaismā ir arī izprotams gan konvencijas saturs, gan uzdevumu, ko tā uzliek tās dalībvalstīm. Tātad vispirms jau aizsargāt sievietes no jebkādas vardarbības un novērst vardarbību pret sievietēm un vardarbību ģimenē. Kāpēc ir fokus uz sievietēm? Tieši tāpēc, ka, manuprāt, gan Labklājības ministrijas kolēģi to arī uzsvēra. Mēs arī zinām to, ka faktiski arī statistiski lielākais skaits no vardarbības cietušo ir tieši sievietes, bet tas nenozīmē to, ka šī aizsardzība nebūtu nosakām arī vīriešiem, arī bērniem, tad tieši tāpēc tā iezīmē arī vardarbības ģimenē izskaušanu. Konvencijas mērķis arī sekmēt jebkādas vardarbības pret sievietēm izskaušanu un veicināt sieviešu un vīriešu faktisku līdztiesību, tostarp nodrošināt sieviešu tiesību un iespēju paplašināšanu. Atkal jau mēs te runājam par to, ka ļoti bieži sievietes cieši no vardarbības tieši kaut kādu nepareizu priekšstatu dēļ par to, kā sievietei būtu jārīkojas, kādi dzīves modeļi tiem būtu jāizvēlas. Tātad tas ir ar šo te sievietes nu, sociālo konstruktu, sociālo lomu saistīta vardarbība. Tāpat konvencija paģēra pienākumu izstrādāt visaptverošu sistēmu, politiku un pasākumus, lai aizsargātu visus supurus, kas cietuši no vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē, un palīdzētu šādas vardarbības upuriem. Un šī te visaptverošā sistēma, tieslietu ministrijas ieskatā, būtu
Tas arī visaptverošais mehānisms, par ko arī runāja Labklājības ministrijas kolēģi. Tas nebūtu atkarīgs tikai no, tiksim, no konkrētās politikas virzības, bet tad būtu arī šis te ārējais ietvers, kas palīdzētu un uzlikt faktiski valstī par pienākumu nodrošināt aizsardzību. Nākamais tad mērķis ir veicināt starptautisku sadarbību un arī faktiski šī starptautiskā sadarbība un arī tas, ka mūs ierauga kāds no malas un spēja novērtēt tos plusus un mīnusus, ko mēs esam sasnieguši un kur mums vēl ir jāpakāpjas, lai šo aizsardzību nodrošinātu, arī mūsuprāt ir būtisks, lai nu, tātad sasniegtu mērķi, jo manuprāt, mēs varētu runāt par to, ka mums neviens tiesību instruments vairs nav nepieciešams tad, ja faktiski šādas vardarbības nebūtu, bet mēs, es domāju, visi klātesošie ļoti labi saprotam, ka šī vardarbība pastāv un tā vardarbība, diemžēl, bieži vien cieš klusu. Un arī tā ir svarīga ziņa, domājot par šīs te konvencijas nepieciešamību, jo tas, ka mēs bieži vien statistiskos skaitos kaut ko neieraugam vai ieraugam kaut kādu noteiktu skaitu, kurš jau ir pietiekami liels, jo sieviešu slepkavību rādītājs, Ja es nekļūdos, tad, manuprāt, augstākais Eiropā var būt nu, visnotaļ starp augstākajiem. Tāpat laikā ļoti bieži mēs aizveram durvis un izliekamies nedzirdot to, ka blakus tā vardarbība notiek. Un bieži vien tā vardarbība notiek nevis ar skaļu balsi, bet viņa var būt arī ļoti latenta, ļoti neredzama. Līdz ar to tas viss, manuprāt, vedina mūs visus uzņemties atbildību un nobalsot par šīs te Stambulas konvencijas ratifikāciju. Paldies! Paldies par viedokli. Komisijas sēdē piedalās arī veselības ministrijas parlamentārais sekretārs Lūdzu Uršulska kungs. Jā, paldies priekšsēdētāja kungs. Labdien klātesošiem veselības ministrijas parlamentārais sekretārs Artjoms Uršulskis. Būtībā jau kolēgi no citām ministrijām tiešām daudz izklāstīja, tāpēc ļoti koncentrēt tikai uz tām lietām, kas saistās veselības sektoru. Veselības ministrija no savas puses noteikti atbalsta Eiropas padomas konvencijas par vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē novēršanu un apkarošanu pieņemšanu. Jāskat, ka veselības sistēma strādā, protams, primāri ar vardarbības sekām un tostarp arī, diemžēl, letālām sekām. Un ir divas diezgan būtiskas lietas, ko mēs konvencijas ietveros saskatām tāds kā darāmos darbus, tātad nepieciešamību uzlabot tiesu medicīnas ekspertu dalības pieejamību notikuma vietu apskatēs tajos gadījumos, kas notiek, kad notiek slepkavība, kad notiek līka atrašana ar aizdomām par vardarbīgu nāvi. Tam būtu nepieciešams paredzēt papildus finansējumu, salīdzinoši nelielu, bet nu, tomēr tas būtu svarīgs solis, lai mēs nodrošinātu visā Latvijā tātad kvalificētu ekspertu pieejamību šādās situācijās. Un otra lieta, nemazāk svarīgs mūsu ieskatā ir jautājums par cietušā apskati un materiāla paņemšanu ekspertīzēm iespējami īsākā laikā no notikuma brīža īpaši seksuālās vardarbības gadījumos. Tikai šajos gadījumos, kad tas brīdis rīs ir iespējams iegūt tālākai izpētēji derīgu biologisko materiālu un tas attiecīgi palīdzētu arī pierādīt aizdomās turētās personas vainu. Un šajā ieskatā ir, mēs ļoti atbalstām Labklājības ministrijas ierosināto palīdzības centru izveidi. Tas tiešām, mūsprāt, arī ļoti palīdzētu to izdarīt gan īsā laikā, gan arī iespējami mazāk traumējošā veidā cietušai personai. Tas, laikam, īsumā no mūsu puses ir viss, bet aicinām arī deputātus atbalstīt. Tas tiešām ļoti svarīgi visiem iesaistītajiem sektoriem. Paldies. Paldies. Kolēģi, mēs saņēmām arī vēstules, un es gribu dot vārdu. Viena no tām vēstulēm bija no centra Skalde. Jā, tā ir Skaldes, no centra Skaldes. Un es sapratu arī direktors piedalās, jā, un tad es tad došu vārdu Vilcāna kungam, jā, un tad lūdzu. Jā, labdien. Nu, lūk, jā, patiesi, mēs adresējām vēstuli par konvenciju, bet es mēģināšu būt krietni lakoniskāks, jo daudz kolēģi jau ir piebilduši būtiskus faktus, kas ir arī mūsu vēstulē. Mēs darbojamies jau 26 gadus. Mēs esam snieguši vairāk kā 100 tūkstošu konsultāciju, ko mēs esam arī rēķinājuši. Bet kas mums ir svarīgi attiecībā uz Stambulas konvenciju, kā ar konsultāciju vien nepietiek. Ir nepieciešama izlēmīga likumdevēja rīcība,
Jo, kā mēs zinām, diemžēl Latvija Eiropas Savienībā ir līdere vardarbības jautājumos. Un šī ir tā tradīcija, kuru mēs gribam laust. Nu, lūk, ir daudz tikusi diskutēt arī Stambulas konvencijas nozīmību un vērtību. Attiecīgi, es domāju, ka šeit tam varētu arī nepieskarties, bet kas gan ir būtiski, katrs izgāzies gadījums, kur mēs neesam spējuši atbilstīgi rēģēt uz vardarbības gadījumu, tas ir neuzticības zīmogs kā nevalstiskajam sektoram, tā valstī, tā arī citām institūcijām. Un tieši tādēļ mums būtu, jā, mums ir jāvirzās uz Stambulas konvencijas ratifikāciju, jo mēs faktiski joprojām dzīvojam situācijā, kur nav vienotas atbildes uz cietušo vajadzībām. Vardarbībā cietušie izvēlas klusēt. Uzticība rēģiešanas sistēmai neuzlabojas. Un tieši tādēļ mūsu nepieciešamība ir redzēt šo cietušo vardarbībā ģimenē cietušo, jo tieši pareizi ieraugot, uzrunājot un sadzirdot, mēs varēsim laust šīs līderu pozīcijas, laust tradīciju būt vardarbīgiem ģimenē, jo ģimenē, kā jau teica arī Jakaits kundze, ir jābūt tai vietai, kur saņemt atbalstu. Nu, lūk, tas ir arī no manas īsumā viss. Ja kādi jautājumi, droši atbildēšu. Paldies! Paldies! Es domāju, ka diskutējot noteikti jautājuma būs, jo pat labi klausoties klātiesošas cilvēkus, es vispār brīnos, kādas mums ir domstarpības. Tāda vienprātība, tad kāpēc tur cilvēki tad stāv neapmierināt. Bet mēs runāsim. Es došu vārdu visiem, tad, kas gribēs runāt. Jā, un vēl viena vēstule, ko mēs saņemam, bija no centra Marte, kas ikdien strādā palīdzot upuriem. Jā, un tad līdz ar to arī tad gribu dot vārdu centra pārstevi, tad Jonita Skundzei lūdzu. Labdien, tātad Beata Jonita, centrs Marta. Centrs Marta jau 23 gadus specializēti palīdz vardarbībā cietušajiem cilvēkiem, pārsvarā mums tās ir sievietes, un sākām mēs šo palīdzību sniegt laikā, kad tas bija mūsu pašu izgudrojums, un vardarbības Latvijā nepastāvēja, protams, to sakot pēdiņās. Un vēl nebija palīdzības sistēmu un tādu aizsardzības sistēmu, kādas pastāv šobrīd. Un tagad jau mēs gandrīz visi tiešām apzināmies, ka vardarbība ir problēma, prieks, ka to apzinās arī cilvēki šajā zālē, un mums patiesībā tas klientu skaits palielinās eksponenciāli, un pagājušajā gadā mēs sniedzām pakalpojumu apmēram 700 cilvēkiem, šogad uz apmēram šo brīdi tie jau ir apmēram 800 cilvēki, un tas nav tāpēc, ka vardarbība palielinās, tas ir tāpēc, ka palielinās apziņa un izpratne, un tas kopējais cipars ir, ka gandrīz 6000 pie mums jau ir saņēmuši pilnvērtīgu rehabilitācijas pakalpojumu un izrāvušies no attiecībām. Un es vēlos vērst uzmanību arī uz to, ka tie 6000 ir cilvēki, kas ir atraduši tos iekšējos resursus un arī kuriem ir bijis tas kaut kāds ārējais atbalsts, lai varētu izrauties no tām attiecībām, jo tas ir ļoti traumatiski un ļoti smagi un ļoti grūti, un tam tiešām ir nepieciešams viss iespējamais atbalsts gan no nevalstiskā sektora, gan no valsts, gan no apkārtējiem. Stambulas konvencijas fokus ir vardarbība pret sievieti un vardarbība ģimenē, un šis dokuments ir vienīgais pasaulē, kāds vispār eksistē tieši ar nolūku apkarot, teiksim, vardarbību un strādāt ar šiem jautājumiem. Un, protams, ka konvencija nav burvi nūjiņa, taču tas ir signāls katrai cietušajai sievietei, vīrietim un bērnam, ka viņi nav vienaldzīgi savai valstī. Konvencija pasargās cietušos neatkarīgi no tā, kāda mums būs valdība vai kāda būs joma vadošie ministri, jo cīņa pret vardarbību vairs nebūs īstermiņa trends vai tendence, bet tā būs nepieciešamība un starptautiska mēroga pienākums mūsu valstī. Tas, ko vēl vēlos uzsvert, ir, ka Stambulas konvencijā nav divu domu un tajā nav Trojas zirgu. Mēs kā valsts vainu gribam cīnīties ar vardarbību, vainu negribam. Šis ir tas dokuments, ar kur palīdzību, to var darīt. Termini, par kuriem jau gadiem tiek maldināta Latvijas sabiedrība, pēc fakta vienkārši nevar ietekmēt lietas, ko nesac konvencijas tvērums. Konvencijai, tāpat kā visiem citiem starptautiskajiem līgumiem, ir ierobežots objekts un mērķis, kura rāmjos tā darbojas. Konvencija neregulē ģimenes sastāvu, konvencija neregulē laulību un konvencija neregulē dzimumu identitātes jautājumus. Tai vienkārši nav tāda juridiskā spēka. Tam piemērs ir arī citas kristīgās un konservatīvās valstis, piemēram Itālija, Polija, Serbija, kuras konvenciju ir ratificējušas un kur tieši konvencijas ietekmē nav bijušas nekādas izmaiņas likumdošanā ārpus konvencijas tvērumu.
Es vēlos atkārtot skaidrot arī daudziem neizprotamo terminu gender, jeb dzimte. Tāds jau pastāv vairākās konvencijās, ko Latvija bez problēmām ir ratificējusi, piemēram, Startautiskās krimināltiesas Romas statūtos un Eiropas padomes konvencijā pret cilvēktirdzniecību. Gender, jeb dzimte, nav tas pats, kas dzimumu identitāte vai dzimumu maiņa. Tie ir atšķirīgi termini ar atšķirīgu un nesaistītu nozīmi. Termins gender tiek saprasts kā stereotipi, īpašības un uzvedība, kas sabiedrībā tiek piedāvātas sievietēm un vīriešiem. Un šis termins neaizstāja un neaizvieto terminus sievieti un vīrietis bioloģiskajā nozīmē. Te vienkārši ir runa par cilvēku uzvedību kā sociālo faktoru. Un no šiem stereotipiem, kas pastāv mūsu sabiedrībā, cieš gan sievietes, gan vīrieši. Piemēram, sievietes saskars ar vardarbību un nepamatot diskrimināciju, savukārt vīrieši arī manā vidū daudzi draugi dzird pārmetumus par to, ka nav pietiekami vīrišķīgi izvēles ģimenē uzņemties primārā aprūpētāju domu un ir ļoti, ļoti labi tēvi vai arī nerisina konfliktus ar izkaušanos un agresiju. Un te ir tas, ka gan upuris, gan varmāka rodās augot sabiedrībā un tajos pieņēmumos, kas viņā pastāv. Un šie pieņēmumi un to radītās sekas grauj Latviju no iekšpuses. Jo vardarbība kā tāda, kā parādība, tā sabiedrībā ir nevis bioloģiska, bet sociāla parādība. Tāpēc šeit ir nepieciešams tas sociālais faktors, kas pastāv konvencijā. Mēs neviens nedzimstam vardarbīgi, mēs tādi kļūstam. Tagad parunāsim par izglītības sistēmu, kas arī ir strīdīga tēma. Latvijā šobrīd ir augstākie skolu bērnu vardarbības rādītāji Eiropā. Latviešu bērniem un jauniešiem ir tiešām nepieciešama īpaša uzmanība, nevardarbīgas uzvedības, līdztiesības un cieņas apguvei. Un mēs tiešām būsim vēl dziļākās problēmās, ja mēs nesāksim par šo domāt. Un te atslēga arī ir tajā, ka konvencijas 14. pants, kurā runa ir par izglītību, sniedz dalību valstīm ļoti plašu rīcības brīvību attiecībā uz to, kāda veida izglītības materiāls valstis uzskata par piemērotiem un kādai izglītojumu vecuma grupai tie tiek pasniegti. Vienīgais, kas tiek prasīts 14. pantā, ir aktīvi veicināt vienlīdzību, to starp sieviešu un vīriešu līdztiesību, privātajā un sabiedriskajā dzīvē un stereotipu mazināšanu specifiski, lai novērstu vardarbību pret sievietēm. Mēs kā valsts neesam spiesti mācību materiālos ieviest neko, ko paši nevēlamies tur redzēt. Un saistībā arī ar daudziem izskanējušiem, teiksim, ar izskanējušu skandālu pirms pāris mēnešiem ar mācību materiāliem, arī tam nav nekādas sakara šeit ar Stambulas konvenciju, tāpēc, ka Stambulas konvencija neko no tā nepieprasa, vienkārši pieprasa, lai mēs strādājam ar šo jautājumu kā tādu. Tad, lai skaidrotu Grevio komisijas darbību un izpratni par komisijas pantiem, mums nav jāmeklē tālāk par pašas Grevio komisijas atzinumiem. Tie ir ļoti praktiski, tie fokusējas uz reālām lietām, ko pieprasa konvencija, nevis aplamām interpretācijām. Piemēram, saistībā ar izglītību, Igaunijā Grevio ar gandarījumu atzīmē, ka varas iestādes cenšas pamatskolu un vidusskolu mācību programmās iekļaut dzimumu līdztiesību, piekrišanu, piespiešanas risku intīmajās attiecībās un nevardarbīgu konfliktu risināšanu. Polija turpretī ir izteikts rājiens par to, ka mācību materiālos sistemātiski nevis vienreiz sievietes vai meitenes ir atspoguļotas mājas darbos, kamēr vīrieši sabiedriskajā dzīvē, kas, protams, neveicina meitiņu un zēnu vienlīdzīgu potenciālu un talentu attīstību. Valstis no ratifikācijas nezaudē tieši neko, un to mēs redzam arī praksē, no daudzām citām valstīm, kas konvenciju ratificējuši, taču iegūst neskaitām daudz. Cieņa no mūsu ārvalstu partneru puses, vadlīnijas un nepieciešamība atrast finansējumu, lai varam ieviest labākus un specializētākus pakalpojumus cietušajiem. Pozitīvu spiedienu domāt par šo problēmu valstiski un koordinēt, un galvenais ļoti vērtīgu tīklu, kur ietvaros mēs varam gūt pieredzes un prakses apmaiņas ar to Grevio ekspertu grupu. Konvencijas ratificēšana, protams, būs lēns, bet pamatīgs un ilgspējīgs sākums tādai Latvijai, kur varēs paskatīties acīs katram vardarbībā cietušajam un ar savu rīcību parādīt, ka mums rūp viņa drošība par spīti tam dezinformācijas vilnim, ar kādu mēs šobrīd cīnamies. Centrs Mārta kā cietušo aizstāvis aicina jūs balsot par patiesām ģimenes vērtībām, par savstarpējo cieņu, par līdztiesību, par nevardarbību, par rūpēm vienam par otru. Un šīs ir tās vērtības, kurās ir balstīta Stambulas konvencija.
Un mēs aicinām jūs balsot par Eiropas padomes konvencijas vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē novēršanai un apkarošanai ratifikāciju. Paldies. Paldies par viedokli. Kolēģi, es skatos Zoomā, ir pieteikusies runāt Blumbergas kundze, kas pārstāv biedrību Pro Bono Publico Latvijā. Lūdzu, jums ir vārds. Labdien. Paldies par viedokļiem, ko mēs tikko dzirdējām, diezgan izsmeļoši un un jāsaka tā profesionāli, taču es kā biedrības Pro Bono Publico Latviju vadītāja Kristīna Blumberga, kura nodarbojas ikdienā ar taiskaitā cietušo personu juridisko palīdzību. Tātad mēs ļoti bieži sniedzam juridisko palīdzību cietušajām personām, taiskaitā vardarbībā cietušajām personām vēlos paust savu viedokli pret šādas konvencijas pieņemšanu Saeimā. Kādi ir argumenti? Pirmkārt, nav saprotams un ir, jāsaka tā, demokrātiju demolējošs efekts tam, ka likumdevējs neņem vērā sabiedrības vairākuma viedokli. Šāda situācija ir absolūti nesaprotama, neizskaidrojama un ļoti kaitīga demokrātijai. Piemēram, mana balss portālā iniciatīvu pret Stambulas konvenciju šobrīd ir parakstījuši 28,289 cilvēki, vēlētāji. Šīs iniciatīvas paraksti Saeimā tika noraidīti, cilvēki turpina parakstīties, Saeima likumdevējs nereaģē. Kāpēc? Nākošais, TAP portālā, tātad likumdevēja ministru kabineta uzturētā portālā, kas saucās TAP portāls, 14 juridiskas personas sniedza viedokļus pret Stambulas konvenciju. Pirms tam, kad šī konvencija tika skatīta ministru kabinetā. Kā mēs redzam šobrīd no tā portālā, publicētā reģistra neviena no šīm 14 juridiskām personām, no šiem atzinumiem netika ņemti vērā. Tāpat laikā trīs NVO, tas ir Skalbis, Mozaīka, Papārds, Ziets un Marta, tāda četri NVO, kuri iesniedza savus atzinumus pēc noteiktā termiņa. Tātad viņi nokavēja, šīs NVO nokavēja termiņa iesniegšanu, ir ņemti vērā. Nu, ļoti dīvaina situācija, kāpēc, kā mēs zinām, tiesību ekspertu un cilvēku, kas ar ikdienā nodarbojas ar juridiskiem jautājumiem, ļoti labi saprot, ka dokuments, kas ir iesniegts pēc termiņa, parasti neņem vērā, neizskata. Šī gadījumā ir noticis pilnīgi pretējais. Trešais arguments, kas ir noticis teju pagājušo nedēļu, tad Saeimas Twitter konts izveidoja aptauju, Twitter aptauju, kurā tika uzdots šis jautājums, vai sabiedrība ir par vai pret Stambulas konvenciju. Rezultātā no 8864 balsotājiem, tātad Twitter lietotājiem, protestu pret Stambulas konvencijas pieņemšanu, diemžēl arī līdz šim šādi viedokļi un šāda sabiedrības pozīcija netiek ņemta vērā. Jāsaka, ka diemžēl šī gan manis iepriekš nosauktā situācija, gan arī tā, kur šobrīd veidoja sabiedrībā,
veido iekšējo vardarbību sabiedrībā pret likumdevēju, jo likumdevējs neņem vērā sabiedrības viedokli. Tā ir ļoti bīstama situācija gan valstiskā līmenī, gan pašam likumdevējam, gan arī modelējot un paredzot procesu sabiedrībā, arī politiskos procesus sabiedrībā. Lūdzu, pieņemot lēmumu par Stambulas konvencijas ratificēšanu, ņemt vērā sabiedrības vairākumu viedokli. Ja sabiedrība šobrīd nesaprot jūsu prāt, ja sabiedrība šobrīd nesaprot, kamdēļ Stambulas konvencija ir jāpieņem, tātad likumdevējs ir nepietiekami skaidrojis šo jautājumu. Sabiedrība nav nedz dumja, nedz arī sabiedrība nevēlas vardarbību pret sievietēm. Gluži vienkārši likumdevējs nav pietiekami izskaidrojis šo jautājumu. Nākamā mana pozīcija pret Stambulas konvenciju ir sekojoša, proti Stambulas konvencija, kā arī citas konvencijas, nemainīs situāciju mūsu valstī. Ir, lai mainītu vardarbības aktus ģimenēs sabiedrībā, pirmkārt, ir jāmaina un jāuzlabo policijas un prokuratūras darbs. Jo šobrīd šī ažiotāža, kas ir izveidojusies ar Stambulas konvencijas pieņemšanu, ir faktiski tāda formāla darbība, kas no malas, diemžēl, izskatās kā cīņa par ideoloģiju. Tad ideoloģiska dokumenta pieņemšana, kurš faktiski pēc ratificēšanas nekādas izmaiņas sabiedrībā, reāls faktiskas izmaiņas nedarīs, neveidos. Jo jāņem vērā arī apstātus, ka patiesībā šobrīd Latvijas likumdošana Latvijā spēkā esošie normatīvie akti jau veido aizsardzību pret vardarbību, pret jebkuru, gan sievieti, gan vīrieti, gan bērni. Jautājums ir, vai šie normatīvie akti tiek ņemti vērā, vai viņi tiek pareizi, precīzi, piemēroti, vai policija un prokuratūra māk, spēj un grib ar šiem aktiem strādāt un piemērot. Piemēram, vai kādam no tiesību jomas ekspertiem, kādi ir šī sēdē viennozīmīgi, daudz ir šaubas, ka ļoti skaļā Rusijas lepkavība nenotiktu. Blūmbergas kundze, es atvainojos. Es atvainojos. Es jūs es atvainojos. Es atvainojos, pateikšu. Es atvainojos, Blūmbergas kundze. Jūs Blūmbergas kundze, jūs mani dzirdat mani? Blūmbergas kundze. Blūmbergas kundze. Es jums došu noteikti vēl vārdu, jā, bet jūs runājat ilgāk nekā iesniedzēji, jebkā nekā ministriju pārstāvi, jā, un tad Un es visu laiku gaidīju tieši tad norādījumus uz problēmām, esmu gatavs fiksēt, bet es gribu atkārtot, ko jūs pateicat, tad ļoti lakoniski. Tad kāpēc nav jāratificē konvencija? Tāpēc, ka neņemts vērā tautas viedoklis. Otrais, tāpēc, ka nav ņemts vērā 14 NVO viedoklis. Trešais, tāpēc, ka preses dienesta, Saeimas preses dienesta Twitter aptauja ir rezultāti, ko mēs negribam tad apstiprināt ar savu balsojumu. Un ceturtais, kas jau tuvāk saturam, ka tas neko nemainīs. Esmu gatavs runāt par katru punktu, bet es jūs gribu aicināt. Es jums došu vēl vārdu, protams, ja jūs vēlēties, bet es jūs gribu aicināt, sagatavoties un tieši norādīt,
kādi punkti konvencija rāda apdraudējumu, kur tie riski, un tad mēs runāsim, kā šos riskus mazināt. Jo šeit ir cilvēki ar atvertam ausim. Un ja man kāds norādīs, būt šeit ir risks, ka mēs tieši varam kaut ko zaudēt, es noteikti uzdošu jautājumu ekspertiem, un tad mēs varēsim apspriest, ir risks, nav, ko var darīt lietas labā. Bet saistībā ar ceturto, kas, manuprāt, tur kaut kāds saturs jau, nu, es redzu, jā, tad nekas nemainīs. Man šķiet, ka tas daudz ko mainīs. Tas tiešām tad var ietekmēt gan domāšanu, gan arī mainīt attieksmi pret jautājumu. Tam ir liela nozīme. Bet jūs arī minējat, nu, tā netieši, bet kāda tam jēga, jā, tad visam pievienoties. Es gribu atļaušos vienu salīdzinājumu. Mums ir satversmē. Tad vai mums vajadzīgi, piemēram, Eiropas cilvēku tiesību konvencija? Satversme taču viss ir pateikts. Visu varam šeit satversmes tiesa pielikt punktu, bet nē, mēs neskapēc domājam, ka tā starptautiska sadarbība ir vajadzīga. Mums ir jābūt par daļu no Eiropas Saeimas, un ja pat mūsu visas instances pateica, ir tā, cilvēks var braukt uz Eiropu un pateikt, nē, es uzskatu, ka manas tiesības nav ievērotas. Ir gadījumi, kad cilvēki tieši tādu uzvar Latviju? Ir. Jā, kaut ko mēs varam nepamanīt. Vai tā sadarbība ir kaitīga Latvijai? Es domāju, otrādi ir labi, ka ir tāda sadarbība. Tas ir viens piemērs. Blumbergs kundze, tagad es došu vārdu tūlīt tad nākamajam runātājam. Bet es atvēju, Blumbergs kundze, es vadu sēdē, es jums vairs nedošu tagad vārdu, bet lūdzu padomāju, tā, Blumbergs kundze, es varbūt arī nākamreiz jums nedošu vārdu, jūs man, ja jūs turpināsiet tāda veida rīkoties. Es vēlreiz gribu teikt, lūdzu, man aicinājums, jūs varat visiem mums palīdzēt. Lūdzu, norādiet uz punktiem konvencijai, kas rada risku. Un tu, es jums došu vēlāk vārdu, jūs varēsiet norādīt, un mēs varēsim diskutēt. Paldies, un tagad lūdzu vārds tad Āvenes kundzei, kas pieteicas. Lūdzu. Anda Āvena, centrs Dargedze. Es patiešām būšu lakoniskāka, un centrs Dargedze jau vairāk kā 20 gadus strādā bērnu aizsardzības jomā. Un mūsu galvenais aicinājums būtu pievērsties šai tēmai pēc būtības, nevis pēc formas vai vārda. Un mēs uzskatām, ka vardarības apkarošanā pats svarīgākais ir sistemātiskums. Ar to mēs domājam, ka ir pasākumi, kas ir domāti preventīvi, ir pasākumi, kas ir domāti upura aizsardzībai, ir ļoti konkrētas atbildības noteiktas, atbildības, kuras patiešām uzliek konkrētām institūcijām un nav tā, ka mēs visi par to atbildam un beigās nav no kā to prasīt, nav neviena, kas to koordinē. Un tāpēc, un, protams, arī mērījumi, tātad kā mēs šo tēmu mērīsim, lai mēs vispār secinātu, ka situācija ir mainījusies vai uzlabojusies. Tātad mūsuprāt ir ļoti vērtīgi, ka šī konvencija paredz sistēmu, kā ar šo tēmu strādāt. Mēs, protams, varam teikt, nē, mēs varam izdomāt savu velospēdu, šis velospēds mums nepatīk, bet mēs uzskatām, ka mums nevajag izdomāt savējo, jo šī sistēma ir ļoti, ļoti smalki izstrādāta, kā šo sistēmu ieviest un pie sevis uzturēt. Un tāpēc, tā kā vardarība ģimenē ir arī vardarība pret bērnu, mēs aicinām šo konvenciju atbalstīt un atbalstīt sistemātisku pieeju vardarības apkarošanai. Paldies! Paldies, kolēģi, man ir jāatvaino, es tikko saņēmu ziņu no preses dienesta, Saeimas preses dienesta, es izteicos neprecīzi, es tieši minēju aptauju, un tad preses dienesta darbinieki tad ziņo, ka nebija aptaujas par Stambulas konvenciju, bija aptauja par partnerības likumu, jā, un tad atvainojos, ka es neprecīzi izteicos, protams, ka tas ir pilnīgi cits jautājums, bet ko es gribu uzsvērt un atkārtot, ka man ir prieks par mūsu preses dienestu, kas veic darbību, iesaistot plašu sabiedrību, lai noskaidrotu viedokļus, lai tieši tad informētu par notikumiem. Daudz kas mainījies uz labo pusi, un es domāju, tā arī jāturpinā. Bet ir jāsaprot, ka nu, Saeima nav institūcija, kas vienkārši apstiprinā Twitter balsojumus. Nu, tā vispārīgi runā. Tad lūdzu ņemt vērā. Kolēģi, ja kāds grib runāt, lūdzu pacelt. Lūdzu, Stipaņenka kundze, ja? Lūdzu. Jā, labdien, godātie deputāti, Julija Stipaņenko. Sūrēnā var, mēs arī bijām tām organizācijām, kas iesniedz tā portālā mūsu iebildumus. Un jā, es drīkstu šodien uzdot jautājumu ekspertiem, runājot tieši par deklarācijām.
Man ir priekšlikums tāds, jautājums var nodot, bet mēs varam arī atsevišķi uz tos jautājumus sākt skaitīt. Un jūs vairākas reizes es došu vārdu, jūs varēsiet sākt tad nosaukt vienu jautājumu, apspriežam to vienu jautājumu, nerunājot par citiem, pēc tam par, nu, tādā veidā. Paldies, bet ja jūs gribat rakstiski, putam... Tad man būs divi jautājumi. Paldies. Lūdzu. Pirmais jautājums ir ekspertiem par interpretīvo deklarāciju, kura šobrīd tiek pievienota konvencijai, ar kuru sabiedrībai tiek skaidrots, ka tādā veidā sabiedrības konservatīvi noskaņotā daļa varētu būt mierīga par to, ka Latvijas Republikas Satversmē paredzētās vērtības tiek sargātas. Taču mēs redzam, un arī visi juristi noteikti to ir pamanījuši, un vairākas reizes ir norādījuši, ka konvencija neparedz interpretīvo deklarāciju pievienošanu kā juridiski saistošu dokumentu. Jebkura dalību valsts, kurā arī šobrīd ir pievienojusies Stambulas konvencijai, jebkurai valstī ir tiesības izteikt savu viedokli par katras valsts pievienoto deklarāciju. Mēs to redzam no Polijas situācijas, Polija pievienoja, un viņai attiecīgi vairākas valsts atsaucās, ka viņas nepiekrīt šādai deklarācijai. Tāpēc līdz ar to sekojuši man ir jautājums, vai pirms šo deklarāciju izveidot un pievienot šim te ratifikācijas dokumentam, Latvijas atbildīgās amatpersonas ir saskaņojušas iepriekš ar visām Stambulas konvencijas dalībvalstīm to, ka viņas neiebildīs pret Latvijas šo te viedokli. Un vai, ja gadījumā viņas iebildīs, kā tie, kas virza Stambulas konvenciju, tas nu varēs izskaidrot šo Latvijas Republikas sabiedrības konservatīvai daļai, ņemot vērā to, ka šī deklarācija zaudēs spēku. Paldies! Paldies par jautājumu. Nu, man šķiet, ka jautājums pirmkārt adresēts ārlietu ministrijas pārstiem, kas var varbūt izskaidrot to būtību, vai deklarācijas ir jāsaskaņo. Tieši tad lūdzu tāt eksperta viedokļi, bet ja kāds cits var atbildēt, nu kā jūs gribat dzirdēt atbildes, Stipaļinka kundze, tad ārlietu ministrija citas institūcijas? Nu, droši vien, ka tas ir adresējums ārlietu ministrijai un arī labklājības ministrijai, jo viņi ir radījuši šo deklarāciju. Jā, paldies. Lūdzu, nu sāksim tad ar ārlietu ministriju, tad lūdzu. Labdien, Arnis Lova, ārlietu ministrijas starptautiskā tiesību nodaļas vadītājs. Protams, ka mēs nevaram spekulēt par to, ko citas valsts teiktu par valsts pievienotajām deklarācijām. Tas, ko mēs zinām, un šāda saskaņošana nav kā saka, zinām starptautiskajā praksē, starptautiskā tiesību praksē. Tas, ko mēs varam pateikt, ka šādas deklarācijas starptautisko līgumu tiesību praksē ir, šādas deklarācijas pievieno attiecībā uz to, kā deklarācijas tulko redz, kas saka, starptautisko tiesību izpratnē, par to ir izteikušās tiesas, Eiropas cilvēku tiesība, tiesa starptautiskā tiesa, respektīvi tas notiek, un tādas var būt pieļaujamas. Ja runājam par konkrēto gadījumu, gatavojot, un ja mums šāda deklarācija šķietami būtu nepieciešama, tad mums notiek rūpīgi būtu jāskatās, ko līdzīgā gadījumā, kad šāda deklarācija ir bijusi vajadzīga, ir rīkojušās citas valsts. Mēs redzam, ka ir valstis, varam piesaukt konkrēti Horvātija, kas ir pievienojusi līdzīgu deklarāciju, par kuru citas konvencijas dalībvalsts nav izteikušas nekādus iebildumus, respektīvi valsts ir deklarējusi savu, kas saka, politisko un kopējo izpratni par konvencijas piemērošanu konkrētajā valstī. Šajā gadījumā, ja to darītu Latvija, tas būtu Latvijas gadījums, un šādai deklarācijai būtu nozīme. Atgriežoties pie uzdotā jautājuma, kas notiktu, ja valsts izteiktu iebildumu, jāsāk atkal ar sākumu. Mēs šajā gadījumā nepievienojam atrunas. Tas, ka valstis var dažādi interpretēt, to mēs, protams, nevaram novērst. To nevar novērst neviens, un šādas iespējas pastāv. Bet atgriežoties pie teiktā, ar spekulāciju pašlaik gan jau nodarboties, mēs nevēlētos. Respektīvi, līdzīgi gadījumi, līdzīgās situācijās ir bijuši veiksmīgi, pat ja ir bijušas valstis, kuru situācijās piesauktā poli ir bijuši iebildumi, šis nav mūsu gadījums, mūsu deklarācija rūpīgi pārdomāta. Paldies. Paldies, es tad gribu pavaicāt labklājības ministrijas pārstāvjumu, tad vai ir kaut kas piebilstams?
Nē, nav piebilstams, jo ļoti labi arī pastāstīja kolēģis deklarācijas. Tā ir valsts brīva griba tādu pievienot. Ja valsts redz, ka tas jādara, tad tādas deklarācijas tiek pievienotas. Tas būtu liels pārsteigums citām valstīm saņemt saskaņošanai deklarāciju. Līdz ar to tiešām nevar, protams, šobrīd šeit pie šī galda pateikt, kā to varbūt interpretēs cita valsts, bet mums tiešām ir ļoti pārdomāta valoda, kā jau es teicu, mēs skatījāmies Horvātu deklarāciju, par kuru nav neviens iebildums saņemts, un līdz ar to valoda ir līdzīgi konstruēta. Paldies. Es gribu dot vārdu Terumnieka kungam par to pašu jautājumu. Lūdzu. Jā, papildinot Stepaņenka kundzes tavajā to, nu, īstenībā, ja mēs raugāmies uz likumprojektā šo te iesniegto 4. pantu, tad runa ir par konvencijas 78. panta 2. daļu, un faktiski te mēs redzam jau ļoti precīzi noteiktus konvencijas attiecīgi šos te pantus, uz ko tad mēs atsaucamies, un tāpatās arī, ja skatāmies deklarāciju, tad te mēs tomēr runājam krietni plašāk, parādās gan sociālais dzimums, uz ko mēs atsaucamies, un attiecīgi arī satversmes skaidrojums, ja tā varētu teikt, bet tomēr, ja runa ir par, teiksim, šo te uzraugošo institūciju, kas ir Grēvijo faktiski jautājums, līdz ar to būtu saistīts ar to, vai ja runa ir par Horvātiju, tad Horvātijai ir veikts izvērtējums no Grēvijo puses, un kā, teiksim, šī iestāde varētu, ja institūcija, interpretēt to, ko mēs esam iekļāvuši deklarācijā, jo faktiski tās robežas, kas ir tīri no Grēvijo puses, mēs nezinām, kā viņas varētu šobrīd un cik daudz iespaidot to, ko mēs dotajā gadījumā esam iekļāvuši deklarācijā. Varbūt varētu dot kādu skaidrojumu attiecībā uz šo. Man ir viena piezīme, tikai saistībā ar uzdoto jautājumu. Tūlīt došu iespēju arī atbildēt, bet man ir piedāvājums par Grēviju, un mēs atsīvišķi arī runāsim. Jā, un tad principa jautājums, ko uzdeva Stepaņenka kundze par deklarācijas būtību, vai mēs, nu, tā es saprotu to jautājumu, vai mēs varam to pieņemt nesaskaņojot ar citām valstīm, un fokus ir tieši uz to dokumentu, nu, to rāmi, jā, un tad, bet es negribu iebilst nekādā gadījumā, ja jautājums uzdots, jā, bet par Grēviju, nu, varbūt tomēr neattīstīsim tik plaši, jā, un tad, kam šis jautājums bija adresēts? Es ārlietu ministrija, bet varbūt tieši par Horvātiju. Horvātija ir piesaukta, kad viņai atnākusi ar līdzīgu deklarāciju, tad vai viņiem ir jau bijis Grēviju novērtējums? Lūdzu. Vai ir tāda informācija vai vajadzīgs laiks, lai sagatavotu atbildi uz šo jautājumu? Jo es sapratu, ka, nu, tagad mēs varam nosaukt jebkādu dalību valsti, jebkādu situāciju, tas varbūt cerēt. Nu, es nezinu, vai ir gatava ministrija atbildēt. Nu, Grēvijas kontekstā mēs nevarēsim komentēt. Mēs neesam pārliecināti, ka Grēvija obligāti vērtētu šādas deklarācijas, bet es nevarēšu komentēt. Tieši, paldies, es uzdevu piefiksēt šo jautājumu, jautājums uzdots, un es domāju, mūsu mērķis mēģināt atbildēt maksimāli uz visiem jautājumiem. Krištapana kungam bija piezīme vai jautājums? Vai? Pēc tam, jā, tad jūs... nē, nu, mēs tagad, nu, būtībā, es domāju, mēs jautājums pēc jautājuma, tad lūdzu. Jā, labdien, es varētu atbildēt gan par Horvātiju. Horvātijā ir bijis Grēviju atzinums, bet kā es arī minēju iepriekš, ka palasot Grēviju atzinums jebkurai valstī, kurai tāds ir veikts, viņi ir ļoti praktiski, tur nav īsti nekādas uzspiestas ideoloģijas, tur nevienā no atzinumiem nav arī kritikas par to, kā valstis uztver vai neuztver terminus gender, sociālais dzimums, dzimte vienalga. Par to Grēviju atzinumu neraksta, viņi raksta par konkrētām darbībām un lietām. Vēl arī te, man liekas, jāskatās ir uz to, kā pati Eiropas padome un pats Grēvijo interpretē terminus, kas ir konvencijā, un man ir no avotiem, kur ir tieši citēta pati Eiropas padome, ka vārds dzimte neaizstāja jēdzienus sievietes un vīriešu, kā arī konvencija neveicina nekādu gender ideoloģiju. Vārds dzimte konvencijā tiek lietots, lai uzsvērtu, ka sievietes biežāk piedzīvo vardarbību, jo viņas ir sievietes. Principā tas, kas ir rakstīts mūsu deklarācijā, ir tieši tas pats, kas jau ir vairāk kārt pašas Eiropas padomas pateikts. Līdz ar to mūsu deklarācija jau tā atspoguļo Eiropas padomas viedokli un uzskatu par šo tēmu, un viņa nevar būt pretrunā ar to, ja pat Eiropas padoma to saka. Paldies par
Atbilde, jā, bet es domāju, ka nu, man tiešām negribētos, lai kādu jautājumu mēs kaut kur pazaudētu. Un, paldies centra Martas pārstāvei par to, ka viņi ir atbildējusi, jā, tad, nu, ņemot vērā tā informācija, kas ir viņas rīcība, bet es tomēr arī ārlietu ministriju lūdzu tad pievērst uzmanību šim jautājumam un sniegt atbildi deputātu. Lūdzu, tad Terumniekungs, jums vēl precizējums. Ja? Precizējuši, centra Marta atsaucas uz dzimti, bet nu, šeit gan... konvencijā, gan arī deklarācijā mēs tomēr redzam šo te sociālais dzimums, tad tas nav tas pats. Tas nav tas pats. Un tāpēc, ja šeit būtu dzimt, tad būtu viens sociālais dzimums, mēs redzam pilnīgi kaut kas cits. Paldies. Paldies. Bet saistībā ar uzdoto jautājumu, tad es arī atļaušos paust viedokli par deklarāciju. Manuprāt, šeit būtiskais ir jautājums, ir deklarācija un ir atrunas. Ja Latvija, piemēram, virzītu ratificēšanai dokumentu, kur būtu paredzēts, ka mēs atsakamies pildīt to, šito, un tad valstīs, dalībvalstis varētu uzdot jautājumu. Nu kā tā? Jo nevar tā no konvencijas atlasīt. Mēs ņēmam vienu normu, otro un 27. Cits mums nedēļ, jo tas ir tomēr tāds dokuments. Es saprotu deklarāciju, tas ir vienpusējs, nu viena puse Latvijā, vienpusējs paziņojums, kā mēs saprotam, cik tālu mēs varam darīt, un principā, ja kāds pie mums atnāks un teiks, nu pieņemsim, jo katram ir brīvība paust viedokļu un kāds var norādīt, ka nu taču jums jāizdara kaut kas. Tad mēs paņemsim mūsu deklarāciju un pateiksim, ka mēs pievienojamies konvencijai, bet mēs uzreiz arī nodefinējam, ka būt šajā jautājumā mūsu pozīcija ir šāda. Tad principā tas ir nu, demonstrēt tieši mūsu pozīciju. Jā, un ja kādam patīk, kādam nepatīk, paldies viņam par viedokli, bet tā nav daļa no konvencijas, jā, un tad, nu, tā man šķiet. Labklājības ministri ir piebildi. Lūdzu. Tātad attiecībā uz Horvātiju. Horvātijas novērtējums ir veikts šī gada septembrī, publicēts 6. Septembrī, laikam. Tātad Grēvijo pirmkārt viņi nevērtē valstu pievienotās deklarācijas, viņi var paskatīties uz atrunām, skatoties no tā, jo valsts var arī, protams, par atsevišķiem pantiem veikt atrunas, bet Grēvijo nevērtē valsts ir vai nav gatava šo atrunu atcelt, viņi skatās principiāli, nu kāds ir šis aizsardzības mehānisms valstī, viņi noteikti nevērtē deklarācijas, ko valsts pievienojas, jo deklarācijas tas ir politisks dokuments, Grēvijo skatās uz konvencijas praktisku īstenošanu. Tātad attiecībā arī uz Horvātiju tā ātri pārskatot, ko Grēvijo ir vērtējusi. Un tiešām tas vērtējums ir par četriem svarīgākajiem pīlāriem, ko es jau arī minēju. Tas ir par aizsardzību, sūkšanu, prevenciju un koordināciju. Tātad pirmkārt Grēvijo izsaka atbalstu tam, ka Horvātijas valdība un arī parlaments ir veicis grozījums krimināla likumā, precīzāk definējot to, kas ir atvainojos stalking, jā, viss, kas attiecas uz seksuālo vardarbību un arī definīciju izvarošanai, tātad ļoti praktiskas lietas skatoties, kas ir likumdošanā veikts, lai definētu noziegumu un pēc tam arī šī tātad sodu par šo noziegumu. Tas ir tikai viens piemērs, ko es teicu, bet skatoties vispār, jā, viņi arī ir izteikuši priekšlikumus gan par pakalpojumu attīstību, kā tā varētu būt tātad ilgtermiņa patvērumu vietas cilvēkiem, kuri ir cietuši no vardarbības. Un tāda veida praktiski ieteikumi valstī. Paldies. Paldies. Es sapratu, Stipaņinka kundze bija divi jautājumi, jā. Lūdzu, jums ir pārts. Jā, paldies. Turpinot šo konkrēto tēmu pie TAP portālā, pie dokumentiem, pie saskaņojumiem Stambulas konvencijas ratifikācijas likumprojektam šī gada jūlijā, tad, kad mēs pievienojām arī savu iebildumu, mēs varējām iepazīties ar Tieslietu ministrijas komentāru par to, ka šāda deklarācija, kuri pievienojas labklājības ministrija, nav spēkā, tad viņa nav vispār pievienojama. Tāpēc man ir varbūt vēlreiz jautājums, tad attiecīgi Tieslietu ministrijai, kas ir mainījies sākot no šī gada jūlī līdz uz šo brīdi? Kāpēc tagad deklarācija ir iespējama un pat vēlama? Paldies. Paldies, lūdzu, Tieslietu ministrijas. Jā, tad pārstāvi. Man precizējuši jautājums, kas tas ir par komentāru, kurā vietā atrodams? Jā, es kā minēju vēlreiz, TAP portālā komentārs no Tieslietu ministrijas par
Stambulas konvencijas ratifikācijas likuma projektu, kuram bija iespēja pievienot savus iebildumus gan nevalstiskām organizācijām, gan arī ministrijām. Lūdzu. Jā, bet jautājums kāds tad ir par tā? Es nesapratu jautājumu būtību. Un vēlreiz atkārtošu jautājumu. Tieslietu ministrija pati pie šī likuma projekta saskaņošanas ir norādījusi, ka deklarācijas pie šādas konvencijas nav pievienojums, un to norāda konvencijas attiecības pāns. Kāpēc šobrīd? Es nevaru atbildēt uz to, kas ir bijis, kas neatiecas uz šo. Bet mēs runājam par Tieslietu ministrijas komentāru. Jā, bet mēs šobrīd runājam par konkrētu likuma projektu. Man ir grūti komentēt, es nezinu, par ko šobrīd. Tieslietu ministrija pati ir uzrakstījusi šādu komentāru un nevar komentēt. Paldies. Es piefiksēju arī šo jautājumu, un mans aicinājums Tieslietu ministrijai tad arī sagatavot atbildi arī uz šo jautājumu. Un tad, nu, es pateikšu, ka es saprotu to jautājumu, un tas Tipaņenka kundze palabos, ja ne. Jautājuma būtība ir tāda, ka bija ierosinājums veidot deklarāciju, sākotnēji pirmā atbildi bija deklarācija nav vajadzīga, bet vēlāk deklarācija parādījies. Ja? Un līdz ar to jautājums, tad kas ietekmē, vai es neprecīzi tad sapratu? Precizēšu vēlreiz. Tieslietu ministrija pamatoti norādīja, ka šādai konvencijai deklarācijas nevar pievienot. Līdz ar to tad viņa būtu jāvirza vai nu bez deklarācijas, skaidri, nemelojot sabiedrībai, ka mēs šādi gribam ieviest. Vai tiešām tad nevirzīt vispār? Paldies. Paldies. Es tikai lūdzu mūsu konsultants, komisijas konsultants, tad fiksēt tos jautājumus, jā, jo es tad nu, pateicu, ka lūdzu tad informāciju. Tā, tagad tā es skatot, jā, lūdzu, un pēc tam tad Jonīts kundze arī, lūdzu. Bet par to pašu, jā, tad mēs runājam. Patiesībā, paldies, Jūdini kungs, es gribu atgriezties pie iepriekšējā jautājuma. Lai nu, varbūt mēs pabeigsim tā secīgi, tad, ja mēs gribam atgriezties, tad jā, bet par šo pašu jautājumu ir kaut kādas, tad tā. Jā, man ir tieši par šo pašu, es jā, vienkārši atvēru tieši tā portālā likuma projektu, kas ir par Eiropas. Es tikai atvainojos, lūdzu, sauciet vārdu uzvārdu, jo pēc tam tad mums strādājot ar audio. Jā, tad, ja cilvēks piektu reizi runa, nosauciet vārdu uzvārdu, jo būs grūti. Pēc Jonitas centrs Mārta, tātad es atvēru tā projektā to likuma projektu, tur ir atzinums no Tieslietu ministrijas, kur ir skaidri teikts, ka Tieslietu ministrija vērš uzmanību, ka deklarācija nevar tikt uzskatīta par atrunu starptautisko tiesību izpratnē, bet tur nav pateikts, ka deklarācija nav pieņemama vai nevar būt rakstīta. Vienkārši ir rakstīts, ka tā nav atruna un deklarācija arī paldies, nav atruna. Paldies. Nu, es domāju, arī Tieslietu ministrija dosim iespēju ne šodien, bet vēlāk arī atbildēt uz jautājumu, bet lūdzu, kas pacēla roku, tad lūdzu arī vārdu uzvārdu nosauciet. Jā, sveik, Kalvis Engizers, Tieslietu ministrs padomnieks. Lūdzu. Jā, patiešām ir tā, ka, kā minēja centra Marta pārstāv, Tieslietu ministrija nevienā brīdī nav norādījusi to, ka konvencijai deklarāciju nevarētu pievienot un izlasot reālo priekšlikumu, kas ir iesniegts tā portālā. Patiesībā top skaidrs, ka Tieslietu ministrija uzskata, ka deklarācija ir iespējams pievienot un ir izteikusi priekšlikumus, kā to pilnveidot un pat izdarīt tā precīzāk un labāk. Līdz ar to iepriekšējā jautājumā, kas izskanēja no Stepiņenko kundzes, nu, tur faktu izklāsts nav bijis pilnīgs. Paldies. Paldies. Tad pieņemsim, ka uz šo jautājumu tad atbildi ir sniegta, jā, un tad Krištapana kungam bija vēlme paust viedokli par kaut ko citu. Lūdzu, jums ir vārds. Es klausos un brīnos, kā mēs līdz šim esam dzīvojuši. Mums bija valsts prezidenta 8 gadus ar visaugstāko sabiedrības novērtējumu Vairviča Freiberga. Mums bija sieviete, premjere, Straujums kundze, mums tagad ir sieviete, premjere. Mums ir piektā jau sieviete Saeimas priekšsēdētāja 33 gadu laikā galgalā. Mums ir prezidents gejs. Nu, kur vēl tolerantāku un iekļaujošāku sabiedrību? Bez jebkādām Stambulas konvencijām tas viss noticis. Man bija ļoti interesanti, protams, dzirdēt labklājības ministrijas viedoklis. Tā hipotētiski iedomājos, kāds viedoklis būtu kundzei, ja labklājības ministra, piemēram, būtu Ramona Petrāviča. Jeb kā šī ārlietu ministrijas komanda uzstātos, ja ārlietu ministrs būtu Rihards Kols, kādus tad tekstus mēs dzirdētu. Ko es to visu gribu pateikt? Varbūt, ka es neko jaunu godīgs, ko šeit nedzirdēju, kas ir pēdējās nedēļās noskanējis, jeb gados pat.
Varbūt man būtu tāds lūgums, es būtu ļoti pateicīgs kaut kā tuvoties tam balsojumam, ja mēs viens otru tāpat šeit nepārliecināsim. Paldies. Paldies. Jā, es sapratu, mēs jau tā sākam runāt vairāk politiski. Jā, protams, ka mēs dzīvojam, mēs arī pat padomju laika dzīvojam. Jā, un tad turpinot jūsu domu var uzdot jautājumu vispār, vai neatkarība vajadzīga, jo taču dzīvoja, nu dzīvoja cilvēki. Bet jautājums, ka skaidrs, ka dzīvot var, bet ir arī tādi gadījumi, ko mēs redzam ar Rusiņu. Es atceros gadījumus, kad, ne, protams, slepkavības diemžēl bija un būs, un tāpat arī vardarbība nekur nepazudīs, tas ir skaidrs. Bet šeit jautājums nav tikai par to, ka vardarbību kā tādu, bet arī par valsts attieksmi. Un man, piemēram, joprojām atmiņā gadījums, kad pēc izvarošanas cietušai personai stāstā, jūs izskats bija kāds, jūs taču ar savu izskatu provocējat to. Un cietusi persona no valsts pārstāvja dzird, ka viņa apģērbs nav pareizs. Un konvencija tieši, tad konvencija ir vajadzīga, lai pasargātu, lai tiem, kas strādā, lai viņi saprastu, ka vārdarbība ir vārdarbība. Saistībā ar dženders, starp citu, tieši to vārdu, es arī šeit redzu šādu problēmu, jo cilvēki viņi lasa tikai to vienu vārdu un nesaprot, par ko ir stāsts. Jautājums ir par diskriminācijas nepieļaujamību. Un es tiešām domāju, tad, ja mēs palasīsim šo pantu, tad kā to var saprast? Tad, ja ir gadījums, kad, piemēram, vīrietis tad kleitā, viņu piekā, viņam nav jādzird policija, ka viņš pats ir vainīgs, ka viņš ar savu uzvedību izprovocējis. Te ir tā loģika, tas nav par dzimumu maiņu, bet par valsts attieksmi. Ja kādu piekāvu tādēļ, ka viņš izskatās ne tā, ka citiem šķiet pareizi, tas nav attaisnojums. Bet ko mēs redzam Daugavpilī ar tiem jauniešiem? A ko viņi tur staigā? Un gandrīz tieši tad jau tie, kas strādā sistēmi, viņi norāda, ka, nu, principā, kur ir problēma? Paši vainīgi. Tad konvencija ir vajadzīga mums, lai mēs domātu citādāk. Es neplānoju runāt politiski, bet, nu, ja Krištopānā kungs ir uzsācis, tad es atbildu uz šo runu. Savā vārda, tas nav tā kā komisijas vadītājs, bet vienkārši, kāpēc mēs tā darām? Lai dzīvotu labāk, lai sabiedrība būtu aizsargātāka, tā man šķiet. Jā, lūdzu. Jā, lai vēlreiz ierakstā būtu Raivo Vilcāns, Krīžu centra un Skalbas direktors. Es vēlētos tomēr sniegt nelielu faktuālu, nevis tādu analītisku repliku uz izteikto. Mums ir jāskatās uz to, ka salīdzināt valsts augstākās amatpersonas ar faktiski ģimenē vardarbības ģimenē cietušām personām, kuras objektīvi var nomērīt statistiskos datos, nav korekti pieeja, jo Stambuls konvencija regulē tieši un nepārprotam vardarbības ģimenē jautājums. Un tādēļ es aicinātu, teiksim, tā šo labo Stambuls konvencijas mērķi un to, ko tā regulē, neaizklāt ar kaut kādām citām idejām, kas uz konvencijas tvērumu neatiec. Paldies! Paldies, lūdzu! Jā, paldies, sveicināti godējumai kolēģis, komisijas locekļi un arī pārējie klātesošie. Esmu Sandis Bērtais, vienās advokāts, šobrīd nepārstāv nekādu organizāciju, bet ņemot vērā, ka es iedzīvināju šajā jautājumā, tad izteikšu savu viedokli saistībā ar šiem dzimumu jautājumu problemātiku, kas tika skārta šodien sēdē. Tad Stambuls konvencijas mērķis ir transformēt tās sabiedrības, kuras ir balstītas uz vardarbības principiem, respektīvi, kur savstarpējās attiecības starp dzimumiem ir sakņojis hierarhiskās varas modelī, kur sociāli vājākais dzimums, kas ir tipiski sieviete, tiek sistemātiski apspiesta, pakļauta un vardarbība, gan fiziskā, gan arī cita veida izpausmes, ir instruments, kā šī pakļautība tiek uzturēta un īstenot ilgstošā laika posmā. Konvencijas mērķis ir iet prom no šādas uz vardarbīgiem principiem organizēt sabiedrības un iet uz tādu sabiedrību, kur attiecības starp dzimumiem ir balstīts uz vienlīdzīgiem un savstarpēju cieņu. Un ja mēs raugāmies uz vardarbību kā notikumu, tad vienmēr šis vardarbības notikums notiek noteiktā kultūras sistēmā, un šīs vardarbīgās sabiedrības, šo vardarbību pret vājākiem sabiedrības locekļiem, gan bērniem, gan sievietēm, normalizē. Un tātad mērķis Stambuls konvencijas ir apkarot šādas nelabvēlīgas kultūras prakses, un tieši tāpēc arī sieviete tiek aplūkota, kā noteiktā kultūrā definēta būtne. Ja mēs skatīsimies Stambuls tekstu, mēs redzēsim, ka Stambuls konvencija nedod galīgu atbildes to, kas ir sieviete, tas tiek aizsargāta, bet tas tiek atstāts pašas attiecīgās sabiedrības izpratnē, kas tiek
kā sabiedrība savā kultūrā uztver sievieti. Arī šodien komisijas sēdē mēs redzam, mēs atpazīstam viens otru, tad piedarīt noteiktam sociālam dzīvumam pēc dažādām pazīmēm, gan pēc matiem, gan pēc apģērba, pēc kosmētikas. Ja? Tad tas ir tas, kas mūsu kultūras sistēmā veido izpratni par sievieti, un tieši tāpēc arī tiek dota piesaiste pie šāda veida izpratnes, nevis pie sievietes, kā pēc bioloģiskām pazīmēm. Un te nav runa par to, ka mainītu dzimumus vai kaut ko tamlīdzīgu, vienkārši par to, kā mēs saprotam, kas ir sieviete, kas ir šis aizsardzības lauks, ko konvencija nodrošina. Paldies. Paldies, kolēģi. Nu, mēs jau sākam strādāt šodien trešo stundu, ja? Un man kolēģi norāda, ka viņam arī ir citi pasākumi, bet Es veikšu atklāties atnācu uz sēdi, būdams gatavs balsot, bet jautājums mana pārliecība, tā ir viena lieta, bet mums ir iespēja tieši runāt, izrunāt jautājumus un atbildēt uz jautājumiem. Un, ja kāds saskata kritiku, nu, ja es pat labam neredzu, es negribu teikt, ka nekā tur nav un nevar būt. Es gribu tieši, lai mēs organizētu procedūru tā, lai katrs varētu atrast atbildi uz tiem jautājumiem, kas viņam ir. Tāpēc mans ierosinājums, protams, kolēģiem būs jāpieņem lēmums, jātad, bet mans ierosinājums, tad turpināt darbo, nelikt tagad uz balsojumu, jo es solīju arī Blumbergas kundzei, ka es došu viņai vārdu. Tērumnieka kungs gribēja uzdot jautājumus, es palūdzu viņu uzreiz visus neformulēt. Ir arī citiem jautājumi un arī nu, daudz informācijas, bet es domāju, ka konvencija pieņemta 11. Gadā. Es domāju, mēs varam pastrādāt nedaudz ilgāk, lai es dabūtu atbildes uz jautājumiem. Un tad es tiešām tad aicinu šodien tad kolēģus tad nebalsot, bet man ir lūgums visiem, kas grib aktīvi līdzdarboties, tad es gribu piedāvāt strādāt tā, lai no tā būtu labums. Un lai tā būtu, mums ir jāsaprot, nu nav jārunā par kaut ko abstrakto. Mans aicinājums visiem, kam ir ko pateikt, tad kritika kaut kāda. Nu, lūdzu, paņemiet to konvenciju un paskatīties, kas tur ne tā, kā tam vajadzētu būt. Un norādīt uz konkrētiem punktiem, un tad mēs domāsim, ko mums darīt, vai varam pievienoties, vai vajadzētu kaut kāda atruna. Un es lūdzu visus, kas šodien bija arī pieslēgušies attālināt, un kas grib piedalīties mūsu apspriešana, tad nosūtīt informāciju par saviem kontaktu informāciju juridiskai komisijai, un tad, kad mēs ieplānam, nu, ja es tagad stāstu visu to, kā es to redzu, ja būs atbalsts tam visam, tad, ja mēs tagad taisīsim pārtraukumu, tad, ja jūs atsūtīsiet savu kontaktu informāciju, tad mēs jūs informēsim, kad mēs varēsim turpināt mūsu darbu. Es negribu nevienu izslēgt no procesa, ja cilvēkam ir vēlme piedalīties diskusijā. Un vēl viens aicinājums, nu, es sapratu, dažreiz vieglāk vienkārši runāt šķiet, bet es aicinu arī tos, kas grib piedalīties. Nu, varbūt jūs varat atsūtīt savus jautājumus, un tad mēs varēsim arī salikt to jautājumu. Nu, jautājumu varbūt arī atkārtojas, jā, un tad un arī piedāvāt kolēģiem tad sagatavoties, jo piedodiet, un tā pēkšņi tad, nu, vismaz man tā šķiet, ja man jautā, ko Horvātija atrunāja un kā institūcija izvērtēt Horvātijas atrunu, ko es nevaru jums uz sitinu atbildēt. Tad ir vajadzīgs laiks. Tāpēc, kolēģi, strādāsim kopā un mēģināsim nu tā struktūrēt mūsu sarunu. Kolēģi, tas ir mans piedāvājums, jums jāpasaka, vai ir atbalsts, vai kāds varbūt grib tieši, lai mēs balsotu tagad un netērētu laiku diskusiju. Es pats uzskatu, diskusija jāturpina. Kaut gan man pašam viss ir skaidrs. Kolēģi, kā darīsim? Vai taisīsim pārtraukumu tagad? Iebilduma nav. Tad, kolēģi, tad mūsu jautājumus izskatīšanu mēs pārtraucam, tad es nevaru tagad nosaukt precīzi datumu, jo, piemēram, nākamā nedēļa mums jau viena sēda saistībā ar Real Baltic tieši ieplānot uzaicināti cilvēki, kuram paredzēta mantas atsevināšana. Es nevēlos tieši to pārcelt, jāskatās dienas kārtība, bet visi, kas nosūtīs informāciju, tiks informēti par nākamo sēdi. Un arī gribu vērst uzmanību, ka institūciju pārstāvis es aicinātu, ja ir iespēja piedalīties šeit klātienē, bet nu, tie, kas nevar arī ar Zoom, var pieslēgties, jā, un tad, nu, arī NVO sektors, nu, atkarība no iespējām, bet tikai vēl viena lieta, mēs arī vakar diskutējam, sēde mums ir atklāta, visi, kam ir ko teikt,
ir laipni gaidīti, bet man es dzirdu arī pārmetumu, kāpēc es nepasūtu visiem caurlaides. Piedodiet, es nevaru to darīt tikai tādēļ, ka kāds man nepazīstams cilvēks nosauca savu personas kodu. Es nevaru uzņemties atbildību. Līdz ar to, ja kam ir iespēja apmeklēt Saeimas māju, visi var nākt klātienā un piedalīties, ja, bez nekādiem papildus ielūgumiem. Ja, un tad, tiem, kam nav, lūdzu sazinieties ar tiem cilvēkiem, kas... Nu, faktiski var galvot par jums, jā, un var pasūtīt jums caurlaidē. Es to automātiski nedarīšu, es varu to darīt, ja es sapratu, es pazīstu cilvēku, to organizāciju, ko viņš pārstāv, tad es to varu darīt. Tāpēc lūdzu neapvainoties tiem cilvēkiem, kas mums arī rakstīja, un tad lūdzu caurlaidē, mans personas kods tāds un tāds. Man nav tādu tiesību, tā es uzskatu. Paldies, sēdē, ir pārtraukums. Un šodien ir slēgta.